Re, viss ēters ir te! Tik vērīgā sākusies Latvijas vēstnieku gadkārtējā sanāksme. No dažādām pasaules valstīm galvaspilsētā ieradušies 44 Latvijas diplomātisko pārstāvniecību ārvalstīs vadītāji. Sanāksme ilgs vairākas dienas. Uzrunājot vēstniekus, ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs pauda, ka šogad diplomātiskajam dienestam ir vairāk galvenie uzdevumi, un viens no tiem – drošība, kas pat labi ir viens no lielākajiem ārpolitiskajiem izaicinājumiem. Ārējā drošība, ekonomiskās attiecības, diaspora. Protams, ka šis darbs ir svarīgs. Neviens netaisās mazāku uzmanības pievērst ārējā ekonomisko attiecību veidošanai investīciju piesaistē vai diasporas politikai. Bet pati situācija parāda, ka šobrīd pats svarīgākais, kas mums visiem, ne tikai ārlietu ministrijai, bet arī aizsardzības ministrijai, arī valsts institūcijām, Saeimai, valsts prezidentam, ministra prezidentam, kabinetam kopumā nav svarīgākas šobrīd un atbildīgākas prioritātes par ārējās drošības, Eiropas drošības, pasaules drošības veicināšanu. Vēstniekus uzrunāja arī ministra prezidents Krišjāns Kariņš un arī turpmākajās dienās paredzēts diskusijas par ārpolitikas un drošības politikas aktualitātēm, kā arī savstarpēji pieredzes apmaiņu un iespēju tikties klātienē, ievērojot Covid drošības nosacījumus.